Valsts prezidents sagaida korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja aktīvu darbību, kas ļaus atjaunot Latvijas sabiedrības uzticību valsts pārvaldei un Latvijai kopumā. Tāpēc tikšanās ar korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieku Jēkabu Strāmi uzsvēra Edgars Rinkēvičs. Tikšanās noritēja apmēram stundu, un tās laikā tika pārrunāts aktualitātes iespējamie uzlabojumi gan KNAP darbā, gan likumdošanas iniciatīvas lietā, kā arī politisko partiju finansēšanas caurspīdīgums. Valsts prezidents pauda pārliecību, ka korupcija ne tikai bremzē Latvijas labklājību, bet arī tās izskaušana ir izšķiroša nacionālajai drošībai. Prezidents skatījums ir pozitīvs. Prezidents novērtē KNAP darbinieku profesionalitāti, darbu, atdevi savu pienākumu veikšanai, un tāpēc arī pieņēma uzaicinājumu apmeklēt KNAP. Jēkabs Straume pauda pārliecību, ka KNAP turpinās sekmīgu darbību korupcijas novēršanai un apkarošanai valstī.